Latvijas izlase uzsina pretinieces pasaules čempionātā. Pirmās līgas ceturtdaļfinālā nepieciešama trešā spēle. Piraņa Kur uzvar Šveices kausa izcīņā. Esiet sveicināti, dārgie klausītāji! Jūs klausāties Forboņus dabūju podcastu. Kā jau solījām iepriekšējā reizē, šodien plašāk runāsim par gaidāmajiem Latvijas čempionāta sieviešu virslīgas play-offiem. Uzzināsim ekspertu domas un prognozes, bet pirms tam pastāstīsim jums par dažiem aizvadītās nedēļas notikumiem sieviešu florbolā Latvijā un pasaulē. Pagājušo otrdien notika 2013. gada pasaules čempionāta grupu turnīra izlozes, kurā Latvijas sieviešu izlase uzzināja savas pretinieces grupā. Latvija ir ielozēta B grupā kopā ar Čehiju, Šveici un Norvēģiju. Citās grupās A grupā ielozētas Krievijas, Polijas, Zviedrijas un Somijas izlases, C grupā spēlēs Slovākija, Dienvidkoreja, Ungārija un Austrālija, bet D grupā Japānas, Kanādas, Vācijas un Dānijas izlases. Jāpiezīmē, ka ar šo pasaules čempionātu, kurš no 7. līdz 15. decembrim notiks Čehijā, ir ieviesta jauna izspēles sistēma. Kā jau vēstījām iepriekš, pirmās divas vietas A un B grupā automātiski iekļūst ceturtdaļfinālā, bet 3. un 4. vieta no A un B grupas spēlēs astoņdaļfinālā ar C un D grupas 1. un 2. pozīciju. Aizvadītajā nedēļā notika 4 spēles Latvijas čempionāta sieviešu virslīgā. RSU ar 9-1 un 4-3 pieveica Ķekavas Bulldogs un Rubeni, Rubeni ar 10-2 viesos pieveica Ķekavas Bulldogs, bet Ķekavas derbijā Ķekavas Bulldogs ar 8-4 izcīnīja uzvaru pār florbola klubu Ķekava. Kā jau minējām raidījuma sākumā, šīs nedēļas nogalē sāksies Latvijas čempionāts sieviešu virslīgas play-offi un tieši tāpēc esam aicinājuši florbola liepratējus, mediju florbola eksperts pārstāvi Āri Aldiņu un FK Ķekavas menedžeri Arti Drēziņu. Abi kungi izteiks savas domas par gaidāmajiem play-offiem, atbildot uz trim mūsuprāt interesantākajiem jautājumiem. Vienā no sērijām RSU Ķekavas Bulldogs domāju, ka tur nav nekādi varianti, nekādi intrigi, tur RSU minimālo sēķi, bet uzvarēšu to te sēriju. Runājot par Rubens un Ķekavas, sērija noteikti tā būs ļoti interesanti, tur izredzes vērtēji 50 pret 50. Tiešām grūti pateikt, kur komanda iekļūt finālā no šī pāri. Šajā sērijā varētu aizsīt arī maksimālais teiskaits un atļaušos neprognozēt, kuri komandas no šī pāriekļu finālā, jo tiešām ļoti līdzīgs ir abi komandas. Es gribētu ticēt, ka mēs būsim finālā, respektīvi porūpa četvarta finālā. Tā ir tāda prognoze, kur es gribētu noticēt, ka tā piepildīs. Atiecās otru pusfinālu, tad domāju, ka tur ir notiek brīnumā, lai Ķekavas Bulldogs uzredz RSU. Es domāju, ja nenotiks brīnums, tad RSU vinnēs sērijā 3-0. Bulldogs, ja notiks brīnums, tad Ķekavas vinnēs Rubin arī 3-0. Nu, es domāju, ka viņš abos gadījumos varētu būt viss notai līdzīgs. RSU komanda tomēr šobrīd ir pārāk par abu otrās un trešās vietas komandām Ruben un Ķekam. Nu, tur, es domāju, liela atšķirība nav. RSU, domāju, zaudēs maksimums vienu spēli finālā. Nu, fināls varbūt abos gadījumos varbūt pietiekami dramatisks, jo finālā komanda RSU, kam ir ko zaudēt, ja iepriekšējā gada tituls, tu neuzvarēsi.
RSU ir aizsirties pirmajās divās spēlēs, tad sevi var ījaukt. Nu, šāds variants ir pilnīgi nereāls, manuprāt, tāpēc es domāju, ka tas nav vērts pat viņu apspriest. Es jau būtu paļīgi laimīgais, ja finālā tiktos abas Džekals komandas un īstenībā tāpēc, ka tur būtu kaut kāds tur zemteks cits, bet tāpēc, ka tur būtu kaut kāds unikāls notikums Latvijas Vorbolā, ka vienas pašvaldības, vienas vietas komandas tiekas finālā, ja? Es domāju, nu, es neatceros neko tādu, tas jau īstenībā celt, tas būtu super dīnums, tad mēs īstenībā cekās Lūgiem novēlēt tik finālā, tikpat labi kā mums tik finālā. Es domāju, tas ir mīts, kad cilvēks, kad cilvēks komandas tienās pa trešo vietu. Tā ir opozīcija arī Latvijas Pauro ganības ordei, kas uzstās pa trešo vietu, lai tikai viena spēle, jo komanda ir nav motivācijas spēlēt ar vīriešiem un sievietiem. Es uzskatu, motivācija pietiekam. Un es domāju, motivācija pietiekam. Komanda tik maz un spēlēt, ka viens otru pazīst un zaudēt negrib neviens. Pat raudzīt spēlēt negrib zaudēt, tā kā punktiņas visām gribās, visām spēlētājiem. Pat arī gribās labi nostāvēt un treneriem gribās uzvarst, tad es domāju, te jautājums par motivāciju vispār nav spēkā. Tikko dzirdējāt floorbola ekspertu prognozes par sieviešu virslīgas play-offiem, bet tagad ķeramies klāt citiem notikumiem. Aizvadītās nedēļas nogalē notika pirmās divas ceturtdaļfināla sērijas spēles sieviešu pirmajā līgā starp Rīgas Lavām un Liepūvu. Jāsaka, ka abi mači izvērtās ļoti interesanti. Sestdien ar 5-4 uzvaru svinēja Lavas, bet svētdien Liepūva atspēlēja divu vārtu deficītu un izrāva uzvaru ar 4-3. Līdz ar to viss izšķirsies trešajā spēlē, kura notiks piekdien Ezerkrastu vidusskolā. Pagājušo sestdienu tika noskaidrotas 2012-13. Gada sezonas uzvarētājas Šveices kausa izcīņā un par tādām kļuva pašreizējās Šveices čempionas Piranja Kur, kas ar 6-2 finālā pārspēja Red Ants Ričensberg. Sākums gan veiksmīgāks padevās sarkanajām skudrām, kuras sākumā panāca 2-0. Tomēr spēles turpinājumā Piranjas atvērās gūstot 6 bezatbildes vārtus. Uzvarētāja rindās rezultatīvākā bija Mirka Anderega ar 2 precīziem metieniem, savukārt Soņa Pucī izcēlās ar 2 rezultatīvām piespēlēm. Pagājušo svētdienu noslēdās regulārais čempionāts Zviedrijas Superlīgā. Pēdējās kārtas spēlēs Ronbi savā laukumā ar 3-2 pieveica Kais Mora, Iksu viesos ar 5-4 pagarinājumā tika galā ar Djurgādens, Salsiverstādens savā laukumā ar 7-5 pārspēju Tabiju IS IBK līdzīgi Dalena ar Jonkapings, IBF Fallon ar 7-3 izbraukumā tika galā ar pēdējā vietā esošo Linkaping, Karlstāds sīvā cīņā ar 6-4 pārspēju Pixbo Valenstām un Endre IF ar 9-7 pieveica Hudingi. Līdz ar to Zviedrijas Superlīgas ceturtdaļfinālā spēlēs Djurgādens pret Pixbo Valenstām, Iksu IBF Faun, Kais Mora, Endre IF un IBK Dalen Rönnby. Tas arī viss, ko vēlējāmies pastāstīt. Atlicis vien ielūkoties šīs nedēļas notikumos. Nedēļas nogalē sāksies Latvijas čempionāts sieviešu virslīgas pusfināli. Pirmā spēle paredzēta šo piekdienu pulkstens 20:30 starp Rubeni un Ķēkavu. Savukārt RSU Ķēkavas Bulldogs pārīt pirmā spēle paredzēta Spuņciemā. Pagaidām nav precīzi zināms, cikos sāksies spēle. Piekdien 19. Ezerkrastu vidusskolā norisināsies 3. ceturtdaļfināla sērijas spēle starp Rīgas Lavām un Liepūvu, pēc kuras būs zināms FK Ādaša pretinieces pusfinālā. Savukārt Zviedrijas 2. divīzijā regulāro sezonu noslēgs Anita Šeina, Kristīna Brante un Lāma Višņevska. Endre IF Angdam Oldīs svētdien savā laukumā uzņems Hemsi BK, bet sestdien Endre IF Angdam A izbraukumā cīnīsies pret Valstena IF. Paldies, ka klausījāties! Lai jums veiksmīgi šī nedēļa!
Visu labu!